Čau, čau, piektajā epizodē. Nu ko, Mario cevēs augšā, kas tas pa melnu kvadrātu. Es tur tiek iekšā. Tas melns kvadrāts tikai viens. Iespējams tā nav ievādējusies kādu tekstūru, bet man šķiet, ka tam jābūt kaut kam vairāk. Labi, nezinām, kas tur notiek. Tātad ejam šoreiz uz ūdens valstību. Nezinu, kas tur mani sagaida. Nu, pamēģināsim. Ei, tas izskatās tā kā pēc dzīvības. Tā ir jauka melodija spēlē. Un tā nebija dzīve, tās bija tikai monētas. Šis laikam ir tā kaut kas vienmēr ir jāatkož un tad var savākt. Na-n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 a
vienkārši 2D kaut kāda platforma, kas tos bija. Wow. Kas te notiek? Gaiss. Par gaisa trūkumu zem ūdens gan var pasūdzēties. Miers. Es redzu daudz sarkanās monētas. Tāds vienkārši mierīgs līmenīts izskatās. Ho! Kuģis. Hei, smaidīgs kaut kas. Čau! O! Viņš koš! Nu gan man vajag ūdeni. Hala! Nē, man vajag gaisu ūdenī, es jau esmu. Gais. Lūdzu gaisu. Vai man sakot tas tur? Apakšā es dabonu pilnu spēku sev atpakaļ. Tas ir jauki. Kas var būt jaukāks par šo? Tas ir zutis. Viņš ožņā. 100 punktu man ar viņu kaut kas jāizdara. Iesist viņam es varu. Kur tu esi, zutī? Nē, tagad viņš nav vairs te. Viņš mani ielaidīs varbūt kuģi. Ev. Yes! No! Te ir gaiss kaut kur. Es jūtos. Wow. Lāde. Kaut kas man ar viņu jāizdara. Es šeit nevaru veikt. Kas man te ir jādara? Wow! Te ir viss kaut kas. Piebraucam. Nē, tur es nevaru. Tur ir gaisa šķirba. Ha, cik smieklīgi. Nu gan. Nu, ko mēģinam vēlreiz? Tam man ir tikai 3 dzīvības vēl atlikušas. Kaut gan es zinu, kā viņas var sapelnīt pirmajā līmenī. Tas tāds striks, bet vienkārši vajag ietilpīgs. Baigu laimīgais. Paskatāmies, kas mums atrodas šeit. Varbūt mēs varam kaut ko citu izdomāt. Hopā. Nu. Wow. Tas dēvs vai posts. Svīgs nost. Vat ir tikai zīme.
Cik neinteresanti. Nekā vairāk nav. Es uzkāpu pa stalaktītu. Ja. Tā. Tagad nolaižamies. Tā, lūk, kā viss mums šeit izskatās. Tur ir kaut kādas platformiņas. Ah, kā ūdeni ieņekojam. Tāds miers no šitā līmeņa nāk, tā kā nemiegs, kaut kas tāds virsū. Tur ir daudz monētu. Kas tas tāds pa pleķi uz ūdens? Tā ir mana ēna. Īpat ne, vai tā ir virs manīm kaut kāda ēna. Noteikti, jā. Nu jā, tā. Mēģinam ņurkot. Pirmajā momentā neko redzēt nevar, kur un kāpēc es ņurkoju. Un tā kontrola diezgan nērta te peldēšanai, godīgi sakot. Tā, zuti. Es šoreiz iešu izpētīt avu. Avus. Tā. Te būs kaut kāda izēja. Yes. Tā, kas tas tāds? Wow! Kāpēc uzreiz man brūk kaut kas virsū? Kas tas tāds? Tā poga man ir jānospiež. Nu, es tik tīzo veco. Tā, tieku kādu laiku atskaite. Dārgumu lādes. Kur tā kā skrīt? Kāpēc? Iebrukšu. Lāvu būvējuši tie paši, kas būvējuši Maksimu. Kāpēc tā? Atrāvos ar elektrību. Kas man ir jāizdara tam lādēm? Varbūt es zinu vienu paņēmienu. Nesanāk. Finālās sanāks tā, ka es šitā nesapratīšu, kas man vienkārši jādara. Jā. Tā. Gumba. Ko jūs šeit darat? No kā jūs šeit pārtiekat? Ēdat Mario? Vai tik jūs dusmīgi? Ihū! Tā. Šinī avā īsti darīt man nav ko. Ieņemam kursu. Izlaižam gaisu. Tā kā zemūdene. Tā, tas zutis jāpakaitina. Es zinu, ka tu te esi. Čau. Vēl viena ava. Ciet. Tas viss tās pēc kaut kāda sūda caurumu. Nu gan. Tu laiž iekšā fekālijas. Un es tādā ūdenī peldu. Šausmas. Tā zutis ir ārā. Mums vajag pagriezties pa 360 grādiem un tieši iekšā. Wow, yes! Tātad atkal mums vajag pagriezties. Te ir gaisa šķirba. Laiks uzaupot. Kuģis šķīps reāli. Saprast, kas man tev jādara. Kā atvērt šitos?
tiešām es nesapratīšu, kā atvērt tās lādes. Vai viņa tur ir kaut kāda kombinācija mistiska? Nu, nāc augšā, nāc augšā, nāc augšā, gaisu, gaisu, gaisu. Tā, pamēģināsim atvērt vidējo lādi. Tāram ideja man saprotama. Daudz maz, pagaidām. Tā. Nu, nu, nu. Atrāvos. Yes, burbulis. Burbulis. Wow. Yes, un tajā ir gaiss. Tā mēģinam. Tevī mēs atrāvos. Pamēģināsim vēlreiz. Un tas aizvērās ciet automātiski. Skaidrs, man te ir kaut kāda secība. Ņemam. Tev tas ir pirmais. Tad augšā tur arī bija laikam kaut kāda secība vādē. Tā. Tas varētu, laikam pie šitās es nebiju. Jā. Un kur ir nākamā? Varētu būt šī. Jā. Un tad ir vidējā. Vairāk laikam viņas nav, vai arī tie alāba būs jāvien iekšā. Tur būs. Wow! Kas te notiek? Zemestrīce. Zemestrīce. Ūdens mazumā iet. Hehe. Stīlīgi. Vau, vau, vau. Es kaut kur nedrīkstu vajā, man šeit palikt. Drīkstu. Nu, redz, cik forši. Es izsūknēju ūdeni. Kuģī strādājošs, funkcionējošs sūknis. Tā, nu es tur vajā negribu. Es gribu uzkāpt augšā. O, tā, tā, tā. Hoppā, hoppā, Gangnam Style. Ko es tam mūdu? YouTube man nobanos par šitādiem te vārdiem, jo es tu kopīraitu. Wow! Zvaigzdē? Yes! Tā lūk, nemaz tik sarežģīta nebija. Es domāju, ka man ar zuti būs jācītās. Bet nē, es izcēlu apūdu šo kuģi. Nu ko, ar to laikam piektā epizode ir noslēgusies. Sekojiet līdzi, būs arī nākamā epizode. Wow, te bija gļuks. Tikko, un šit, ka te bija kaut kāds paklājiņš. Tad vairs nav paklājiņa. Jē, savācam monētas, cik mums vispār tās monētas ir, bet te nerādās. Juhū, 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 demolējam pili. Labi, tiekamies nākošreiz.